Cēsu vēstures un mākslas muzejā atklāta unikāla speciāli šim muzejam veidota izstāde Skatuvi un tērps, kurā eksponēti priekšmeti no pasaules slavenā modes mākslinieka un modes vēsturnieka Aleksandra Vasiljeva vēsturisko tērpu kolekcijas. Izstāde, kas veltīta skatuves kostīmu un tērpu vēsturē, skar visus teātra mākslas veidus – dramatisko teātri, operu, baletu un mūziklu. Izstādē apskatāmie tērpi stāsta par teātra kostīmu stilistisko un estētisko izaugsmi 19. un 20. Gadsimtā. Īpašs izstādes lepnums ir romantisma laika 19. Gadsimta baletu un operas uzvedumu vēsturiskie tērpi, bet par izstādes pērlēm var uzskatīt latviešu teātru un kino dīvas Tailas teātra aktrises Vijas Artmanes tērpu no izrādes Elizabete Anglijas karaliene un izcilās dejotājas no Šanhajas Larisas Andersonas skatuves tērpus. Izstādē apskatām arī daudzveidīgi aksesuāri – grimma kārbiņas, teātra un baleta programmiņas, fotogrāfijas no izrādēm, kā arī skatītāju aksesuāri – lornetes, vēdekļi un cimdi skatuve. Izstāde Skatuvi un tērps Cēsu vēstures mākslas muzejā būs apskatāma līdz 30. septembrim.